Rudeni, ja visenis dēvē par ražas novākšanas, graudu kulšanas laiku, kurā tradicionālais ēdiens ir putra, tādēļ Lēdurgā, kurā darbojas vairāk spēcīgas saimniecības, aizvadīta putras diena, kas no jau pašiem lēdurģiniešiem kļuvusi par tradīciju. Pasākums Lēdurgā šogad ir trešo gadu. Pirmajā gadā mēs izēdām vienu putras katlu, bet arī pirmajā gadā mēs bijām estrādē, un pirms pasākuma man bija tā drusciņa. Nu, cik būs? Tad dažs labs bija sadarējis 10 vai 20, bet pulksteni divos piebira pilna estrāde. Nākošajā gadā jau mums bija kuplāk, tad mēs izēdām trīs putras podus. Cik būs šogad, es jau vairs nesaprotu, jo šorīt no rīta pūta vēji ne pa jokam. Un, ja mēs bijām domājuši, ka mēs esam gan estrādē, gan muižu parkā, gan puķudruvās dažādās vietās, un tie cilvēki var izklīst pa visām vietām, tad šobrīd mēs esam visi puķudruvās. Nu, redz, ir gana jēstri. Tas pats pamats arī šodien, redz, izcēlām mūsu lauksaimniekus. Kāpēc pasākums šeit, jo Lēdurgā ir ļoti spēcīgas zemnieku saimniecības. Lēdurgā tieši blakus estrādē ir kalte, Lēdurgai tieši blakus kalte ir puķudruvu pagalms, kas ir vecais muižu saimnieciskais pagalms. Nu un saimniecis. Vēl šeit ir ļoti aktīvas biedrības, jeb 12 dažādi amatieru mākslas kolektīvi, rokdarbnieki, amatnieki, un lai svētki taptu, iesaistījās visi. Kāds nese īpašos putras aizderus, kāds kartupeļus kartupeļu konkursam, vēl kāds rūpējās par jestru atmosfēru. Šodien tiek vārīta ķinka, jeb Lēdurgā viņu sauc arī par tūci vai stūci, tiek vārīts banušs. Man liekas, ka kaut kur arī putraimene top, varbūt, ka taps arī speltas manna. Skatīsim, cik spēs izēst, jo to speltas manu var ātri uzvārīt. Un putras maize. Putras maize pie ances, kas ir maizes cepē, var noskaidrot, kas ir putras maize, jo ja putra paliek pār, tad putras var cept maizi. Un vēl mums ir vēl viena putra, mums ir telīta putra. Un telīta putra vārdu ieguva iepriekšējā, un tad pagājušā gada putras dienā. Un šodien meklē man šķiet vārdu telītei uz burtu c. Bet bez dziesmām, dejām un ēšanas ikvienam bija iespēja ieklausīties arī lēdurdzieša vēsturnieka Gata Krūmiņa stāstījumā par putru, kas savārīt pasaulē pēdējo 100 gadu laikā. Mans galvenais vēstījums bija par to, ka mēs reizēm izskaidrojot sarežģītas lietas, varam vairāk izmantot arī vienkāršas koncepts. Un ieraugu putras katlā to, kas ir ģeopolitika, mēs varam daudz lietas izskaidrot, jo arī lielajos plānos un ambīcijās ir kaut kas, kas piedeg, iet pāri malām un nav pēc tam vairs ēdams. Un tas ir tieši tas, ko es mēģināju skaidrot pēdējos 100 gadus vēsturē, caur tādu putras katla koncepciju, kur tā turbulence vai tās lietas, kas notiek putras katlā, ja, ir ļoti līdzīgi, kas ir noticis pie mums. Ja, un, diemžēl, mums tie piedegumi tā kā ir bijuši vairāk. Nu, galvenais, pie kā mēs visi kopā nonācām, ir tas, ka tā kā mums tie piedegumi bijuši vairāk, mums daudz vairāk kā citām valstīm ir jādomā par izglītību, par zinātni, par jauno paudzi, kas tad tos piedegumus varētu ātrāk likvidēt. Un lai gan putras diena cilvēku skaita ziņā nav ārkārtīgi liels pasākums, tas parāda, cik salietēta ir vietējā kopiena, kas gatava uzrīkot svētkus paši sev un uzņemtajos arī ciemiņus.